Nu, protams, ka arī te bez problēmas neiztika. Man iekrīt olas čaumala uz pannas. Un kā tad īsti viņu labāk dabūt ārā? Varat ķimrēties ar pirkstiem, ja paši ēdīsiet. Varat mēģināt ar nazi, ja nav žēl pannas. Bet kā to darīt gudri? Tad ko mēs varam šajā situācijā darīt? Paņemam to pašu olas čaumalu un ar apaļo galu pieliekam klāt. Strādā kā magnēts. Elementāri. Dari gudri!